Katram cilvēkam regulāri ir jārūpējas par savām pēdām, bet tiem, kas slimo ar cukuru diabētu, jo īpaši sarežģīta ir šī procedūra. Tad jāgriežas pēdu aprūpes kabinetā, jo iespēja savainoties ar cukuru diabētu slimajiem ir lielākā pārējiem. Ja laicīgi nerūpētos par pēdām, cukuru diabēts izsauc neiropātiju, nervu bojājumus. Šādu bojājumu var izsaukt nejūtīgumu, pat gangrēnu. Diabēts kā tās bojā asinsvadus, līdz ar to tiek bojātas pirmās lietas, kas cieši kājas, mieras un acis. Pareiza pēdu aprūpe ļauj izbēgt no dažādām problēmām, pat kāju amputācijas. Diabēta slimniekiem divas reizes mēnesī iespējams izmantot podologu ar ievērojumu atlaidi, kā arī saņemt konsultācijas. Es esmu tāds starp posms, starp pacientu un dakteri. Bieži vien pie manis nonāk cilvēki, griežās vai kā, un tad tu vērtē. Ir jau lietas, ko es nevaru neizdarīt, ne es varu arī darīt, un tāpat tad tu izvērtē to, tad tu sūti tālāk pie daktera, vai tas ir ķirurgs atkal, vai tas ir kāds endokrinologs. Ejot uz salonu, jūs ejat pēc skaistuma. Šeit bieži vien atnākot uz šo kabinetu, bieži vien iziet cilvēks ne ar tik skaista apkopta. Tāpēc, te jau risks ir problēmas. Gan tie paši nepareizi, jo nagu jau griež pēc anatomijas, ne jau pēc tā, ka būtu teikts, kā varbūt grāmatā raksta, tur taisno maliņu, jā. Ja tas pirkstiņš ir šķīps, un tad tas nāks arī tā ir jāpiegriež, un bieži vien viņam ir ielocītas maliņas, kuras ir jāņem ārā, un kamēr tu to nādziņu tur dabū pie... Tas ir darbs, tas ir ilgs, pacietīgs darbs, tas nav arī tādai vienai reizē, tu izdari to, un viss ir beidzies, un viss ir ļoti labi, tā jau arī nav. Podologu var apmeklēt tik viens, tomēr Dace Lasmane poliklīnikas telpās pieņems tieši ar cukuru diabētu slimos. Es jau 30 gadus medicīnā strādāju, pirms es ar šito visu pēda prūpu uzsāku, es strādāju tepat poliklīnikā procedūru kabinetā. Tā bija mana sirds lieta. Tad, kad es sāku mācīties un es braucu uz majoriem un tur māsiņu strādāju, un es domāju, kungs, cik neinteresants darbs. Viens pa durvīm ārā, otrs ir iekšā, un tā tik un tik maina instruments. Un es domāju, kā to var izdarīt tagad, ka pašai tas te liekas un interesanti, un tu katru atkal ieraugi kaut ko tādu. Šobrīd procedūru var veikt ar speciālu aparātu, visi instrumenti tiek sterilizēti. Diabēta slimniekiem uz pēdām bieži veidojas trofiskās čūlas. Arī to apstrāde ietilpst podologa aprūpē. Gonda Purniec, Tatjana Saksagānska, Andrejs Kuligins, Kurzemes televīzija.